Saima vakar noraidīja pēc pilsoņu kolektīvā iesnieguma sagatavoto lēmumu projektu par Latvijas paraksta atsaukšanu no Stambulas konvencijas. Pret lēmumu projektu balsoja koalīcijas deputāti, un jāpiebilst, ka šī koalīcija ir apņēmusies ratificēt konvenciju visdrīzāk ar pievienotu atsauci uz satversmes vērtībām. Un turpmākajās minūtēs par dažādām aktuālām tēmām, kas saistītas ar tiesiskumu, runāsim ar Eiropas Savienības tiesas tiesnesi Inetu Ziemeli. Labrīt! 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 Prieks jūs redzēt pie mums šeit studijā. Prieks jūs redzēt arī. Es gribētu sākt ar to svaigo faktiski tematu no vakardienas Sanitas Osipovas apstiprināšanu augstākās tiesas tiesneses senatora samatā. Ar otro reizi tas notiek. Faktiski mēs atgriežamies pie pusotru gadu vecā jautājuma, kad izskanēja bažas par tiesu neatkarības apdraudējumu. Aigars Strupišs tolaik norādīja uz augstākās tiesas priekšsēdētājs uz konstitucionālo krīzi, jo, citējuši, tiesu sistēma nebalstās uz politisku izvēli, bet gan uz profesionālu izvēli. Bet nu, mēs diskusijās dzirdām, ka deputāti arī šoreiz atsaucas uz vērtībām, ko pārstāv satversmes tiesa. Tad nu, jautājums ir vai nav šis gadījums izgaismojis kaut ko no konstitucionālās krīzes tiesu varas atzaru attiecībās, teiksim? Jā, nu es toreiz 22. Gada februārī es arī biju šajās domās, ka tādā veidā, kā izvērtās toreiz balsojums, tas atspoguļoja zināmu konstitucionālu krīzi, jo, protams, no vienas puses parlamentam ir visas tiesības vērtēt kandidātu, bet ir jāņem vērā tas, kas ir šis kandidāts. Tātad cilvēks, kas ir pārstāvējis satversmes tiesas viedokli un skaidrojis satversmes tiesas viedokli. Un tādā konstelācijā šis negatīvais pirmais balsojums vērsās pret satversmes tiesu kā tādu un tās spriedumiem, nu, kas arī toreiz izskanēja vai ne diskusijās. Man ir tiešām liels prieks par vakardienas balsojumu, un es jau sociālajos tīklos minēju, ka tas ir ļoti labs balsojums valsts attīstībai, tiesu varas neatkarībai, jo, protams, ka Osipovas kundze ir profesionāla, kas arī vakar izskanēja debatēs. Nu, redzat, nešaubība, ka valstī vienmēr turpināsies saruna par vērtībām. Un arī satversmes tiesa iesaistās šajā diskusijā, un satversmes tiesas spriedumi, vismaz tā kā to satversmes tiesa pēc savas metodoloģijas uzskata, tie ir mērķēti arī uz vērtību nostiprināšanu. Ja parlamentam ir citas domas, tad jebkurā konstitucionālā iekārtā ir mehānismi, kā šis dialogs turpinās vai ne starp satversmes tiesu un arī likumdevēju. Nu, piemēram, tas, ko likumdevējs var darīt, jauns likumdošanas, teiksim, process, ja, un kaut kādas izmaiņas izņemot negrozāmais satversmes kodols, to gan mainīt nevar. Tā kā tas viss konstitucionālajā iekārtā ir, nu, vienīgā prasība ir tā, tomēr cieņpilni vienam pret otru izturēties konstitucionālajiem orgāniem un profesionālus kandidātus vērtēt pēc profesionāliem kritērijiem. Vēl viens aktuāls jautājums ir par sabiedriskajiem medijiem un krievu valodu. Nacionālās drošības koncepcijā ir paredzēta Latvijas Radio 4 un Ruseles M slēgšana. Nu, līdz galam tas nav nolemts, bet skaidrs, ka virzība uz šo ir. Vai jūs prāt, tas būtu pareizs lēmums? Ja es pareizi sapratu, tad Saima lēma gan, ka sabiedrisko mediju slēgšana tie, kas raida krievu valodā, ka šādam lēmumam būtu jābūt, jā, ir noteikts datums, un tas tiek uzskatīts par nacionālās drošības tātad stiprināšanas vienu no veidiem. Es šo lēmumu saprotu, un es redzu arī pamatojumu tam, bet, manuprāt, ir ļoti daudzas lietas, kā parasti, saputrotas kopā, un mēs arī skatāmies samērā plakani uz šiem jautājumiem. Es gribu atgādināt, ka 2019. Gadā satversmes tiesa, tātad manā vadībā mēs skatījām toreiz izglītības reformu. Kāpēc es atgādinu šos spriedumus, jo šajos spriedumos mēs ļoti precīzi satversmes tiesa pateicām, kas ir minoritāte Latvijā,
Kas notiek, ja kāda tātad kopiena ir pašpietiekama? Kas notiek, piemēram, ar tām etniskajām grupām, kuras vēl ar vien cieš no padomu okupācijas laika rusifikācijas, piemēram, ukraiņi, teiksim, baltkrievi? Proti, mēs nedrīkstam, nu, tā kā ir izskanējis krieviski runājošie vai minoritāte, šis termins vispār ir Krievijas federācijas narratīva termins, kuru mēs paši turpinām lietot, bet, un tas ir bīstami, un ja mēs turpināsim tādā veidā šo terminu lietot, un arī, protams, ka Eiropa arī to lieto, jo 25 gadus Krievijas federācija viņu ir propagandējuši šo terminu, un zināmas, teiksim, nu, zināmas stāsts ap to ir veidojusi. Līdz ar to tas, kas mums ir jāizdara, mums ir jātiek galā, par ko tad mēs runājam. Un kas ir tās patiesās Latvijas vajadzības? Ja? Tas, ka 25 gadus mēs neesam izveidojuši vienotu demokrātiskās sarunas telpu vienotā valsts valodā, tā ir realitāte un tā ir tā lielā bīstamība Latvijā. Kā, lai no šīs realitātes mēs tiekam vaļā, es domāju, nu, politikas procesā lūk ir šis piedāvājums, ja, bet, nu, ar to noteikti nepietiks, ja, un tāpēc arī ir izglītības tālākā sistēmas reforma, jo lielākā problēma valstī ir tā, ka mums, nu, izējam ielās, nu, paskatamies, kas notiek, nu, tā godīgi paskatamies, kas Latvijā notiek, nu, cik valsts ir latviska, ja, un, ja tas atbild uz šo jautājumu ir, ka mums ir problēma, ka viņa nav tik latviska, mēs gribētos, un kaut kas ir jādara. Jā, nu, tas ir tiešām ļoti multifaktoru jautājums. Jā, arī. Tieši tā. Stambuls konvencija arī bez šābām ļoti karsta kartupeļa statusā bijis jautājums labu laiku, un vakar tā aktualitāte vēlreiz bijusi, jo koalīcija Saime tātad noraidīja lēmumu projektu par Latvijas parakstu atsaukšanu no šīs konvencijas, kas pēc pilsoņu kolektīva iesnieguma bija tapis. Bet daudz viedokļu ir, ka nevajag nekādu jaunu dokumentu, kas svarīgākais šo personu aizsardzībai, sieviešu tiesību aizsardzībai, iedzīvināt. Praksē esošos normatīvos aktus, no otras puses arī, nu, ka varbūt nevajag nekādus tur vērtības zemūdenes akmeņus mums klāt ņemt, ja? Tā kā, nu, tur ļoti, ļoti sabiezināts krāsa dažkārt. Jūs varat precizēt, kāds tad būtu labums praktiski no Stambulas konvencijas? Šeit ir jānošķir varbūt divas lietas atkal, jo atkal ļoti daudz, kas tiek jauktas kopā. Pirmām kārtām valstī pienākums nodrošināt savu iedzīvotāju drošību. Nu, viņš ir bijis visu laiku, un valstī ir pienākums arī lūkoties un aizsargāt tās iedzīvotāju grupas, kuras ir varbūt īpaša riska situācijās. Ja. Šis pienākums ir bijis, nu, būtībā kopš neatkarības atjaunošanas, un mums vairāk kārt ir atgādināts, cilvēktiesību organizācijas ir atgādinājuši, ka tā ir Latvijas valsts vājā vieta. Tieši tātad privātu personu faktiski konflikti, kuros valstī varbūt nav resursu, lai šos konfliktus novērstu un pret viņiem vērstos un vispār sabiedrībā radītu tādu vidi, kas stimulētu, lai šie konflikti būtu arvien mazāk un mazāk. Tā kā šis pienākums ir bijis vienmēr, un arī likumdošanā ir instrumenti, kā pret to vērsties. Attiecībā uz Stambulas konvenciju. Stambulas konvencijas ratifikācija, ņemot vērā to, ka šis ir visaptverošs šobrīd, vienīgais visaptverošais starptautiskais līgums, tātad Eiropas līmenī, kas nosaka, nu, valstu apņemšanos tiešām arī tikt galā ar vardarbību ģimenē, vardarbību tātad privāto personu starpā. Nu, tas ir valstī tāds brieduma apliecinājums, ja, ka valsts, tāpat kā citas civilizētās Eiropas valstis, spēj šo konvenciju ratificēt un ir kopā tātad šo Eiropas Savienības dalību valstu klubiņā. Cits starp jūs arī informējāt ziņās, ka Eiropas Savienība arī ratificēja, ja, Stambulas konvenciju un mums kā Eiropas Savienības dalību valstī, nu, jūs saprotat, protams, Protams, ka manā skatījumā pilnīgi noteikti Latvijai šī ratifikācija ir jāspēj veikt
Bet kā es teicu, nu, tie instrumenti, tā, tas pienākums jau vienmēr ir bijis, jā, un jāturpina pie tā strādāt. Neatkarīgi no šiem lietu sargu dokumentiem. Neatkarīgi. Tas ir vairāk valsts prestiža, tas ir dalības konkrētajā vērtības sistēmā jautājums, jā, šī konvencija, un, protams, ka viņi arī palīdzēs, jo vienkārši tur ir fórums, kurā tad valsts apmainās labās prakses piemēriem. Jā, lai un tas mums arī ir ātras priekš kaut kā trīs punktiņi, burtiski gribas visus paspēt. Viena lieta pilsonības atņemšana ko jaunā vienotība arī rosinājusi cilvēkiem, kas vērsušies pret Latvijas valsti. Cik rūpīgi šis būtu jāformulē un jāapsver? Vai tas nedraud ar kādiem atcities? Nu, pirmām kārtām es atgādināšu, ka pilsonības likumā jau ir pants par to, ka pilsonību var atņemt, ja Latvijas pilsonis, neatkarīgi no tā, kā ir iegūta pilsonība naturalizācijas ceļā vai dzimis piedzimstot, ja tātad pilsonis ir atbalstījis nu, smagus starptautisko tiesību pārkāpumus. Ja? Tātad tas jau ir iespējams. Nākamais, tas, kas ir rosināts šobrīd, ja es pareizi saprotu, ir vēl viena valstu praksē, ir no, daudz valsts, kas to praktizē, proti, ja cilvēks pārkāp nu, valsts konstitucionālo kārtību, ja, un tas ir tātad noziegums pret valsti, tā būtu krimināla likuma attiecīgā sadaļa, kas ir papildus starptautisko tiesību tātad pārkāpumiem no individu puses. Tāda prakse ir. Es domāju, ka Latvijai ir iespēja arī palūkoties, kā to dara citās valstīs. Jā, ir Eiropas Savienībā dalība valstis, kurās nu, praksa vienkārši rāda biežāk sanāk vērsties pret naturalizētiem, nesen kā naturalizētiem pilsoņiem, jo acīm redzot kaut kas tajā lojalitātē nav noticis. Līdz ar to es teiktu tā, nu, ja politiski un no valsts drošības viedokļa ir šāda nepieciešamība, tad juridiski, protams, ir kur paskatīties kā piemērs. Nu, teiks, varbūt arī... Teikšu tāds stāsts par privātu īpašumu konfiskāciju saistībā ar mašīnām, automašīnām, kas ir vienošanās par ieceru konfiscēt Krievijas transporta līdzekļus, ja tie nepamet Latviju, nu, tas saistībā ar sankcijām, bet nu, tas arī, es pieļauju, atsevišķs jautājums, kas ir arī vēl plaši, plaši varbūt skatāms. Tomēr par citu aspektu par valodu vēlamies vaicāt, jo tieši šodien juridiskajā fakultātē Latvijas universitātē konference par latviešu juridisko valodu, kas ir, nu, protams, izaicinājums, kā mēs zinām, tehnoloģiskā terminoloģija ir neizbēgama, vai tas būtu saistīts ar IT sfēru, tieši arī juridisko varētu būt līdzīgi. Kā ir, mēs nepazūdam tulkojumā, kurā virzienā, jā. Vai. nu, tāpēc arī ir šī konference, un, protams, Visupirms ņemsim vērā, ka nākamgad paies 20 gadi kopš Latvija ir Eiropas Savienības dalība valsts, un šis ir tas brīdis, kad ļoti nepieciešams dažādos aspektos skatīties, kā Latvija varbūt arī ir izmantojis to iespēju, ko tā sniedz tas, ka Latvija ir Eiropas Savienības dalība valsts. Un fakts, ka latviešu valoda ir viena no oficiālajām valodām Eiropas Savienībā. Un Eiropas Savienība, protams, ir tāds mega spēlētājs vispār globālajos procesos. Ja? Tā ir milzīga iespēja. Tā ir latviešu valodai un Latvijai milzīga iespēja. Eiropas Savienība, protams, ir tiesību savienība, un līdz ar to juridiskā valoda nu, ir viens no tādiem atslēgas punktiem, kur mums ir jābūt spēcīgiem. Un līdz ar to šodien Eiropas Savienības tiesa sadarbībā ar juridisko fakultāti faktiski pirmo reizi tās tādā savstarpējā debatē skatīsies, nu kā tad, tātad Latvijā uz vietas strādājošie juristi saredz, kādā valodā mēs runājam lūk par juridiskām lietām, kā šorīt no rīta, vai ne? Un kāda ietekme ir visam tam, ka Eiropas Savienības tiesība akti tiek tulkoti latviešu valodā. Mēs viņus piemērojam tieši šeit uz vietas Latvijā, tā kā viņi ir pārtulkoti padomē un parlamentā, un arī mēs piemērojam Eiropas Savienības tiesas, tātad manas tiesas spriedumus, kas arī tiek tulkoti latviski. Nu, tur tas nesatikšanās mēdz notikt. Bet, nu, būs garas un interesantas noteikti arī debates, un paldies, ka šorīt varējāt pastāstīt mums tiešām uztveramā valodā par ļoti sarežģītiem juridiskiem aspektiem, kurus mēģinājām šķetināt, un paldies, ka radāt iespēju atnākt. Paldies, un lai jums jauka diena. Paldies. Paldies par sarunu.